Sveiciens atkal visiem šajā mirklī, kad mēs tiekamies kopā uz mūsu kopīgo brīdi arī šajā vakarā. Vēlreiz paldies visiem, kas iesaistaties šajā projektā. Es domāju, šis ir laiks, kurā mums ir ļoti no svara sajust citam citu, saprast, ka dzīve kaut kādos aspektos var apstāties, bet kādā citā līmenī savukārt dzīve turpinās. Kā jūs redzat, es esmu veicis zināmas izmaiņas. Ja jūs esat vērīgi, jūs redzat, ka grāmatu nosaukumi manais muguras ir pēkšņi spoguļa rakstā. Tam ir ļoti vienkāršs iemesls. Es esmu pārgājis savā telefonā uz priekšējo kameru. Un liels bija mans pārsteigums atklāt, ka izrādās, ka lielākajai daļai no telefoniem, dažādu ražotāju telefoniem, tad, kad mēs uzņemam attēlu vai vēl jau vairāk video ar priekšējo kameru, viņa mākslīgā veidā apgriež labo un kreiso pusi vietām. Un, piemēram, manā gadījumā nemaz nav iespējams to pagriezt pareizā veidā. Mēs bieži vien to neievērojam, bet viens no skaidrojumiem, kāpēc tas tā notiek, ir tāds, ka mēs esam pieraduši skatīties uz sevi spogulī. Un tad, kad mēs ilgstoši daudzus gadus esam uz sevi skatījušies spogulī, un tad pēkšņi mēs sevi ieraugam video formātā otrādi, respektīvi tas spoguļa attāls parasti ir bijis jau sagriezts, bet tad, kad mēs ieraugam sevi otrādi, tā kā citi cilvēki mūs patiesībā redz, tad izrādās, ka mēs paši sev varam ļoti nepatikt. Un, lai šis šoks nebūtu, tad tālruņu ražotāji bijuši ļoti tālredzīgi. Un mūsu vietā ir jau parūpējušies par to, lai mums šoks būtu mazāks, lai ieraudzīdami sevi mēs sevi labāk atpazītu. Nu, tas ir interesants jautājums, par ko es arī šodien gribu dalīties savās pārdomās. Proti, cik ļoti mūs ietekmē kaut kādi jau gatavi mūsu domāšanas modeļi. Un tad, kad šie modeļi kaut kādā ziņā ir jau iestrādājušies, tad attiecīgi mums ir ļoti grūti viņus pārslēgt. Un jebkas, kas izskatās savādāk, nekā mēs esam pieraduši to redzēt, mums liekas traucējoši. Tas kaut kādā ziņā mūs izsit no mūsu līdzsvara. Un tas man atgādināja lietu, par ko es gribu tātad dalīties nelielās pārdomās šovakar iesākot. Proti tēma, kas man pašam ir bijusi mīļa aizvadītajos gados, proti saikne starp mūsu domāšanu, mūsu emocijām, un otras puses saiknes starp mūsu domāšanu un to kontekstu, to vidi, tiem vārdiem, ar kuriem mēs ikdienā saskaramies. Un doma ir ļoti vienkārša, daži varbūt esat jau to dzirdējuši no manis. Doma ir tāda, ka mums ir jāatceras, ka cilvēks emocionāli reaģē nevis uz pasauli tādu, kāda viņa nosacīta īstenībā ir, bet mēs vienmēr reaģējam uz savu interpretāciju, savu skaidrojumu par šo pasauli, vai par situāciju, kurā es esmu nonācis, vai par cilvēku, ar ko es šobrīd esmu kopā. Respektīvi, mums nekad nav pieejama realitāte tādā ļoti tiešā veidā. Mēs vispirms kaut kā, kaut nedaudz viņu mentāli apstrādājam. Tas bieži vien notiek pilnīgi automātiski, zibenīgā ātrumā, un tā ir arī bieži vien tā lielā problēma. Bet tātad mēs paši piešķiram notikumiem, cilvēkiem, norisēm kaut kādu nozīmi, un tad uz šo nozīmi mēs ļoti patiesi un vienmēr ļoti atbilstoši īstenībā reaģējam. Proti, tas, ko es esmu savos semināros par emocionālo inteliģenci ļoti bieži uzsvērs, ir ieraudzīt šo faktu, ka, jā, manas emocijas nav tik patiesas, kā man liekas. Viņas ir patiesas tādā ziņā, ka, ja es redzu kaut ko draudīgu, tad es loģiski nobīstos. Ja es redzu kaut ko, kas ir man patīkams, es loģiski esmu priecīgs un tiecos tam pretī. Tādā nozīmē emocijas vienmēr ir patiesas, un viņas nav vērts vispār apšaubīt un kaut kādus jautājumus par viņām uzdot. Bet tas, kas bieži vien nav patiesas, tas veids, kā es skatos šobrīd uz lietām, kā es viņas šobrīd interpretēju. Un tad mēs varam nonākt pie tā, ko droši vien daudz šodienas apstākļos jūs labi piedzīvojat, proti es esmu dzīvs, rokas kājas man darbojās, varbūt pat īstenībā šobrīd tīri tehniski manā dzīvē milzīga katastrofa nav iestājusies,
kaut kas ir ārēji pamainījies, protams, bet nu, nav gluži tā, ka es vairs nevarētu neko saprast. Bet mans prāts turpina virpināt domas, dažādas idejas par to, kas notiek un kas notiks. Protams, es klausos ziņās un apkārt to, ko citi man stāsta. Un tad, balstoties uz savu līdzinējo ierasto veidu, kā es pasauli interpretēju, es bieži vien tad attiecīgi reaģēju. Un kaut arī es esmu vēl dzīvāks par dzīvu, bet es jau esmu pārbijies, es jau emocionāli esmu sevi varbūt pat norakstījis, man liekas, man nesanāks, es nevarēšu tajā jaunajā situācijā orientēties. Un es aizmirstu, ka emocijas varbūt ir ļoti patiesas, bet tie iemesli, kādēļ es domāju, ka ir tā, kā tas ir, tie iemesli bieži vien slēpjās nevis pašā realitātē, tajā, kas reāli notiek vai notiks, bet tieši manā domāšanā. Un mana domāšana šādā ziņā varbūt arī daudzajādā ziņā kļūdaina un neprecīza. Un šeit ir tas lielais, lielā nozīme tam, kāpēc šādos kritiskos laikos, brīžos mums ir ļoti no svara uzturēt savā starpā kaut vai šādu virtuālu un tomēr kontaktu, jo viens no lielajiem cilvēka riskiem ir, ka mēs ieejam savu domu aburtajos lokos. Un tad, kad mēs sākam domāt, tas mūsos izraisa zināmas atmiņas, zināmas asociācijas. Es atceros, kā bija citās reizēs, kad jau, piemēram, bija slikti. Un rezultāts ir tāds, ka manas domas ir tendētas ieiet tajā ierastajā viņu veidā. Un tad, kad tas ierastais veids manī nostrādā, man liekas, tā ir absolūta patiesība, tas ir tieši tā. Un tad, ja es, protams, uz to visu reaģēju, tā it kā tā būtu neapšaubāma, nesatricināma patiesība, par ko mēs vispār nevaram nekādus jautājumus uzdot. Tāpēc es pieminēju šo interesanto faktu par to apgriezto attēlu. Mūsu ierastais, automātiskais veids ir tik spēcīgs, ka tas nepielaiž nekādu jaunu informāciju. Un tāpēc es jums teikšu pavisam konkrēti, es šajās dienās esmu mēģinājis ļoti mērtiecīgi ar tām savām domām strādāt un saprast, ka īstenībā es būvēju savā prātā dažādu šausmu scenārijus. Diemžēl dažkārt arī viņus paužu un droši vien pat kādam no mums nevis palīdzu, bet gluži otrādi vēl vairāk to izmisumu vairoju. Bet es mācos saprast, jā, ka tie ir mani ierastie domāšanas modeļi. Tas ir ierastais veids, es jau izdomāju, kā viss notiks. Man ir raksturīgs dažas domāšanas kļūdas, par ko arī mēs semināros esam runājuši. Piemēram, viena no tādām kļūdām ir tas, ka es spēju paredzēt nākotni. Es jau zinu, kas notiks, vai es zinu, ko citi cilvēki darīs, vai ko viņi īstenībā domās. Un tad pielaidz šīs domāšanas kļūdas. Es uzbūvēju dažādu šausmu scenārijus, es esmu pārbijies vai savādāk paralizēts un, jā, reaģēju ļoti patiesi uz to bezcerīgo situāciju, kurā es atrodos, bet es aizmirstu uzdot jautājumu, vai šī situācija patiešām ir tik bezcerīga, kā es pats viņu savā prātā, savā domāšanā esmu iztēlojies. Tad lūk tas, ko es daru, ir, es vārdu būtiskā nozīmē ņemu rokās kādu grāmatu un es sāku viņu lasīt. Man liekas, ka tā ir viena no labākajām metodēm, kā es varu savas domas mazliet koriģēt un novērst tos automātiskos scenārijus. Bet tam iemesls ļoti vienkārši, ka ja es klausos kādas lekcijas, tad bieži vien es vienalga fonā varu visu kaut ko domāt. Bet tad, kad es lasu, es esmu vairāk spiests koncentrēties uz tiem vārdiem, laist viņus cauri. Un tad, kad es pamanu, ka man atkal gribās tajā ierastajā doma virpulī ieiet, es mēģinu sev mazliet nobremzēt un saprast, ka šobrīd es nodarbojos ar procesu, kas īstenībā nav pārāk auglīgs. Proti, es mēģinu paredzēt uz priekšu, kā tāds pravietis, kā tāds pareģis, to, ko es īstenībā nezinu. Un tanī brīdī es saku sev mazliet stop, un es saprotu, ka šobrīd izdomāt visas detaļas, kas tālāk manā dzīvē notiks, bieži vien es nevaru. Tas, kas man ir jādara, man ir jārēģē uz maniem šīs dienas izaicinājumiem, uzdevumiem. Man jāmēģina spērt tas viens solis, ko es šodien varu spērt uz priekšu. Un savukārt pārējais, kā mēs vakar runājām,
jāmācās tādā lielākā paļāvībā, lielākā uzticībā, šobrīd uzticēt tam procesam, kura daļa mēs visi esam un kur mēs patiesībā neesam spējīgi, kā jau teicu, šobrīd pārskatīt un veidot. Bet tātad es gribētu ļoti likt pie sirds, ka mūsu emocijas, ar kurām mēs dzīvojam, nav saistītas tik daudz ar objektīvo situāciju, kā ar mūsu skaidrojumu par to. Un tā ir mūsu cerība. Jo, redziet, emocijām pavēlēt mēs nevaram. Es nevaru sev vienkārši pateikt, pārstāj baidīties, pārstāj dusmoties. Piemēram, aizvadītajās dienās tā bija vesela tāda dusmu dienu sērija, es atļautos teikt. Vairākas dienas, kur es redzēju, kā cilvēki par visdažādākiem jautājumiem ir sakrājuši sevi milzīgu spiedienu, viņiem ir pa daudz viss tas, kas notiek, un viņi kļūst dusmīgi. Mēs nevaram sev vienkārši pavēlēt pārstāj dusmoties. Vienkārši tagad esi mierīgs, esi priecīgs, esi laimīgs. Bet tas labais ir, ka mūsu emocijas iet līdzi tam, kā mēs par šo pasauli domājam, un savukārt savu domāšanu mēs varam mazliet ietekmēt. Vai nu ļoti tiešā veidā uzdodot sev kritiskus jautājumus, vai tie mani baiļu scenāriji vai drūmie scenāriji, ko es kādreiz savā galvā sāku zīmēt, vai viņi ir patiesi, vai es tiešām zinu, kas notiks. Varbūt, ka viss būs savādāk, nekā man liekas. Un otrs variants ir, kā jau teicu, ka es varu savas domas nodarbināt ar kaut ko mazliet citu. Diezgan mērtiecīgi pārslēdzot viņas, saprotot, ka ja es ļauju savam aparātam iekšējiem mentālajiem aparātam darboties, dažkārt viņš to dara ļoti labi, bet dažreiz viņš sapinās pats sevī, viņš sāk iet pa pazīstamiem ceļiem uz riņķi, un tad ir tā, ka cilvēks, vēlreiz atkārtojuši sēž vēl ar vienu normālā situācijā, bet jau ir satraucies tā, it kā patiešām viņa dzīve tūdaļ beigsies. Ar šo visu es negribu sacīt, ka situācija nav nopietna. Es negribu sacīt, ka mums nevajag domāt par to, kas nākotnē notiks, bet mums vajag būt maķinīt piesardzīgiem un zināmā mērā ar tādu skepsi apveltītiem pret to, kas mums pašiem liekas tik ārkārtīgi pierasts, tik dabisks, nu vai tad varētu būt savādā. Un vēlreiz atkārtoju šeit, tā lielā lieta ir, ka mēs varam viens otru no tām domu ķēdēm, no tiem virpuļiem, kuros mēs atrodamies, mazliet izvilkt laukā, palīdzēt mums saprast, kur mēs tur paši pinamies. Te, protams, būtu daudz, kas sakāms terapeitiem, kuri bieži vien strādā, ar šo lielo jautājumu par to, kādi ir tie jau iestrādātie mūsu bērnības un pagātnes pieredzē, diemžēl nostiprinātie veidi, kā mēs domājam. Bet mēs varam arī viens priekš otru būt milzīgi dziedinoši, milzīgi palīdzoši ar to, ka mēs vienkārši esam kopā, ka mēs palīdzam saprast, ka varbūt neesi tik pārliecināts, ka tā situācija būs tieši tāda. Un mācies būt elastīgāks, un tad tu sapratīsi, ka arī tās tavas emocijas sāk pakāpeniski mazliet būt vieglākas, mazliet vienkāršāk panesams. Līdz ar to, jā, man liekas, šis ir laiks, kurā mēs mācamies tādā ļoti, ļoti koncentrētā veidā risināt tos jautājumus, ko varbūt iepriekšējos periodos, gados mēs varējām risināt, nu kā lai pasaka, mēs varējām par to domāt tādā relaksētā veidā, nu tur nezinu, emocionālā inteliģence, tur pareiza domāšana, spēja apzināties to, kas vispār manī notiek. Nu, tas izskatījās vairāk vai mazāk nu, tāda nodarbe, kuru es varu izvēlēties darīt vai nē. Šobrīd tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Tas pēkšņi kļūst par bezmaz vai izdzīvošanas un dzīvošanas jautājumu. Ja. Domas. Mēs nevaram ietekmēt emocijas tiešā veidā, bet mēs varam ietekmēt domas. Un domas mēs varam ietekmēt caur to, ka mēs viņas vispirms paši priekš sevis atklājam. Šeit var ļoti palīdzēt arī jau vienreiz pieminētā dienas grāmatas rakstīšana, ka es mācos formulēt, kas tad īstenībā manī notiek. Šeit var palīdzēt tas, ka es lasu kaut ko iespējams vispār pilnīgi nesaistītu ar manu šobrīdējo situāciju, mērtiecīgi savu
apziņu pabarojot ar citām domām, citiem vārdiem. Tāpēc arī šī vakara nosaukumā vārdi, ja, kas ir tas, kādus vārdus es šobrīd patērēju, lai caur to visu es tīri dabiskā veidā varētu nonākt pie tā, ka manas iekšējās pasaules scenāriji kļūst mazlietiņ elastīgāki, un es esmu spējīgāks arī elastīgāk reaģēt uz to, kas man apkārt notiek. Katrā ziņā tas ir ļoti interesants stāsts. Un, ja jūs gribat vēl tādu nelielu piesitienu, es sacītu, tas ir iemesls, kādēļ, piemēram, cilvēki visos laikmetos ir lasījuši arī tai skaitā kādus reliģiskus tekstus, kādus citiem vārdiem eksistenciāli nozīmīgus tekstus. Tāpēc, ka tie mūs labāk spēja šajā brīdī pārslēgt, viņi parāda mums mazliet to kontekstu, par ko mēs arī vakar runājām, ja? To lielāko, plašāko kontekstu, kurā mēs atrodamies. Ja tas nenotiek, tad, nu jā, tad mēs atražojam paši sevi, un mēs esam spējīgi paši sevi uzvilkt, mēs esam spējīgi arī, diemžēl, paši sevi nepamatoti nomierināt, ko tik visu mēs nevaram izdarīt ar to vien, kā mēs par šo realitāti un par šo pasauli mācamies domāt. Un tāpēc vēlreiz aicinu jūs būt aktīviem, iesaistīties. Man īstenībā ļoti nepatīk šis vārds sociālā distancēšanās. Manuprāt, daudz prātīgāks vārds būtu bijis kā reizi fiziskā distancēšanās, jo mūsu mērķis nav distancēties vienam no otra tieši tajā attiecību līmenī, tieši sociālajā līmenī nē, tieši fiziskais līmenis šeit ir svarīgs. Bet sociālajā līmenī mums vajadzētu būt saistītiem, jo tas palīdz mums tos iekšējās pasaules procesus stabilizēt un nonākt pie situācijas, kurā es varu uz savu dzīvi reaģēt mierīgāk, līdzsvarotāk, kaut kādā ziņā patiesāk. Un vēl lūdzu atcerieties no manis, ka mums nav nepieciešams izdomāt visu. Ir daži tādi interesanti paņēmieni, kuri saka, nu, ja tev galīgi ir bail, tad tas, ko tu vari izdarīt, nu, pieņem pašu sliktāko scenāriju. Nu, kas tavuprāt ir pats sliktākais scenārijs, kas var notikt? Un tad mēģini saprast, kas būs tie pirmie soļi, kurus tu spērsi tad, kad tas notiks. Es zinu, ka tādi padomi tiek doti, un man jāsaka tā, ka cilvēkiem, vienai daļai cilvēku, tas varētu tiešām ļoti labi palīdzēt. Bet mums jābūt tādiem vērīgiem pašiem pret sevi. Kādreiz tie drūmie scenāri ir tādi, kuros mēs ļoti sapinamies. Un tāpēc es sacītu, ka dažkārt varbūt, mums ir jāsaprot, ka es nevaru ar prātu visu izdomāt. Un tā mana domāšana ir kā reizi stipri iluzora. Es tur ielieku vairāk savu kaut kādu pagātnes pieredzi un savas domāšanas kļūdas, nekā pat tiešām ieskatos tajā, kas tad tur priekšā mums stāv un notiks. Līdz ar to varbūt mācamies šajā dienā mazlietiņ to prātu palaist vaļā. Es pieminēju lielos reliģiskos tekstus. Jūs zināt, ka, piemēram, ir cilvēki, kuri ļoti, ļoti uzsver to, cik maz mēs drīkstam paļauties uz sevi un cik ļoti mums ir jāpaļaujās kā reiz uz to, kas ir rakstīts un sacīts, ko Dievs mums ir apsolījis un teicis. Un es saprotu, ka to var novest līdz zināmam absurdam. Bet vienlaikus es tiešām jūs aicinu aizdomāties, ka dažkārt jā, dažkārt man ir jāatzīst, ka mans prāts ir šobrīd varbūt vairāk neproduktīvs. Man jāsaprot, ka viņš spēja pasauli redzēt zināmās robežās, tur viņš spēja labi funkcionēt, bet visu izdomāt, visu paredzēt, viņš visticamāk nevar. Un tas nozīmē, jā, tas nozīmē, ka man patiešām dažkārt ir vienkārši jāieklausās vārdos, kas man pasaka kaut ko labu. Un lai cik tas izklausītos banāli, es aicinu mūs pievērst uzmanību labajām lietām, kas ir mums apkārt, labajām ziņām, tam, kas ir drošs, tam, kas ir stabils, un domāt par to. Līdzīgi kā kādā vietā, starp citu, neviens cits kā apustuls, Pāvils raksta, viņš saka, par to, kas ir labs, par to, kas ir skaists, par to, kas ir pilnīgs, par to domājiet. Un viņš bija ļoti gudrs cilvēku pazinējis. Viņš ļoti labi saprata, ka tas, kādas būs manas domas, noteiks arī to, kādas būs manas emocijas. Un savukārt, kādas ir manas domas, to nosaka tas,
ar kādiem impulsiem un kādiem vārdiem es šobrīd saskaros. Tātad vēlreiz, nebāzīsim galvu smiltīs, lietosim savu prātu, bet sapratīsim, ka viņš var ieciklēties pats sevī. Viņam ir schēmas, kurās mēs varam iegrimt. Tieši tāpēc, ka mēs vienkārši aizējam tradicionālā sev domāšanas ceļā. Sapratīsim, ka dažkārt mums jāmācās no viņa distancēties. Un tas, kā to mēs varam izdarīt, ir, ka mēs ieskatāmies mazliet vairāk, kā tas vispār mūsos notiek, un ka mēs mērtiecīgi sevi pabarojam ar impulsiem un idejām, kuras ir spējīgas mani pabarot, arī tīri emocionāli ievirzīt mazliet citā gultnē. Vēlreiz, mana pasaules interpretācija nav tas, kas pasaule ir. Un tā savā ziņā ir laba ziņa. Tas nozīmē, ka man ir iespēja kaut ko savā dzīvē arī mainīt un darīt savādāk. Mīļie draugi, man ir jāpasaka jums vēl viena lieta. Proti rīt vakar es esmu piekritis piedalīties vienā Latvijas radio pārraidē, raidījumā Monopols. Un tā ir tieši raida, un tas notiek tieši 7:00 vakarā. Es ilgi domāju, ko ar to darīt un kādā veidā nepazaudēt mūsu kontaktu. Jums ir divas iespējas, jums būs divas iespējas. Viena iespēja ir tiešajā ieterā man klausīties šajā raidījumā, Monopols, Latvijas Radio 1. Otra iespēja ir, ka es pa dienu ierakstīšu dažas idejas un vārdus, kas man ir arī vēl sakrājušies. Un es vienkārši pirms septiņiem to nopublicēšu šeit pat Facebookā. Tas nozīmē, ka jūs varēsiet paklausīties tie, kas vairāk Facebook lietojiet, to, kas ir tieši jums tajā dienā domāts. Bet es savās domās būšu kopā ar jums, bet dzirdēt jūs man varēsiet tātad mazliet citā kanālā, mazliet citā formātā. Bet man liekas, ir svarīgi, ka mēs kaut kādas savas domas un varbūt arī tādus skatījumus, kas ikdienā cilvēkiem darot savus darbus nenāk priekšā, ka mēs viņus tomēr līdzdalam ar pēc iespējas lielāku cilvēku skaitu. Tā kā es atļaus piekrist šai lietai. Bet šajā brīdī es aicinu, ka mēs varētu atkal sakopot savus domas un savu uzmanību, savu vērību tajā vietā, kur mēs katrs esam. Mēs atcerēsimies, kā rokās mēs atrodamies. Mēs atcerēsimies vakardienu, mēs varam uzticēties procesam, mēs varam uzticēties avotam. Mēs atcerēsimies, ka mūsu emocijas ir lielākumties mūsu pašu domāšanas radītas un ka šo domāšanu ietekmē tas, kam mēs esam pievērsti. Ja mēs esam pievērsti briesmām bailēm, mēs par viņām domājam, mēs piedomājam vēl daudz vairāk klāt, rezultāts ļoti likumsakarīgs. Bet lūkšanā mēs esam aicināti mērtiecīgi pievērsties tam dziļākajam avotam, kas mūs visus ir radījis, veidojis un nes. Un mēs mācāmies tur atrast to emocionālo stabilitāti, kas daudziem no mums šajās dienās ir īpaši vajadzīga. Un tāpēc sakoposim savu uzmanību šeit un pievērsīsimies tam, kas mūs katru ir veidojis un radījis, lai kopā ar viņu šobrīd varētu piedzīvot. Visvarenais un mūžīgais, tu esi mūs radījis kā būtnes, kuras nepārtraukti mēģinam saprast šo pasauli. Saprast savu dzīvi, paredzēt to, kas tajā notiks. Tā tu esi mūsos ielicis šo nemitīgo vēlēšanos šajā pasaulē būt redzīgiem, gudriem, sagatavotiem cilvēkiem. Un tu zini, ka ļoti bieži tas mums ļoti labi palīdz. Tā ir dāvana, kuru mēs lietojam. Bet tu redzi šajās dienās, ka mums un arī daudziem cilvēkiem mums līdzās nākas piedzīvot, ka tur, kur mūsu prāts vairs īsti nespēja pārredzēt visu, kas notiks, tur tā vietā, lai kļūtu par palīgu, tas bieži vien kļūst mums par milzīgu nastu. Tas kļūst mums par ko tādu, kas nepārtraukti mūs biedē un dzen izmisumā. Palīdz mums saprast, ka īstenībā bieži vien tās ir mūsu pašu domas, mūsu pašu priekšstati un pieņēmumi, uz kuriem mēs tik patiesi reaģējam, kas tik ļoti mūs var nogurdināt un iedzīt izmisumā. Tāpēc šajā vakarā mēs vēršam savas domas uz Tevi. Mēs gribam izlūkties
gudrību, kā mēs varam būt vērīgi un uzmanīgi pret dzīvi un vienlaikus nepazaudēt no sava redzesloka to, ko tu mums esi apsolījis un sacījis. To, ko tu mums rādi, to, ko tu mums saki. Lai tas mazliet izsit mūsu domas no ierastā ceļa, no jau gatavajām atbildēm, iespējams jau gatavajiem scenārijiem, kas ir mūsu galvā. Un tā vietā dara mūs atvērtus kaut kam jaunam. Tu zini, kungs, ka mēs varam sapīties paši sevī, tāpēc mēs tevi lūdzam iemāci mums to gudrību, kā saglabāt atvērtību, atvērtu prātu, atvērtu sirdi, atvērtu gribu, ka mēs patiešām varam dzīvot šo dzīvi un sajust, kas ir tas, ko tu no mums šajā brīdī sagaidi. Tev mēs uzticam savas raizes, tev mēs uzticam to, ka mums jau liekas, ka mēs zinām, kā viss notiks un būs. Palīdz mums atšķirt, kur patiešām ir tava gudrība un kur mēs vienkārši paši sevi ietekmējam, uzkurinam, paši sevi kaut kā ievirzam. Palīdz, kungs, jo tas ir vienīgais veids, kā mēs varam viens priekš otra būt par atbalstu. Mēs tevi lūdzam, ka mēs varētu savās savstarpējās sarunās palīdzēt viens otram izkļūt no tiem aburtajiem lokiem, kuros ieved vispirms mūsu domas un tam līdziet mūsu emocijas. Tavā priekšā, kungs, mēs noliekam šīs savas raizes, to, par ko mēs domājam, to, par ko mēs dzirdam savu apkārt. Mēs lūdzamies par šo pasauli, par cilvēkiem tajā. Mēs lūdzamies, kungs, lai katram un ikvienam ir viss nepieciešamais, lai izturētu šo dienu, šo mirkli, to izaicinājumu, kas katram nolikts priekšā. Un mēs tev lūdzam arī par mūsu zemi un tautu, par mūsu sabiedrību, par to, lai mēs būtu redzīgi, dzirdīgi, lai mēs neizdarītu postu tikai tāpēc, ka mēs esam kaut ko jau izdomājuši, jau pieņēmuši, bet lai mēs vispirms būtu redzīgi, vērīgi un uzmanīgi viens pret otru. Mēs aizlūdzam par tiem, kas šobrīd slimo, ne tikai ar šo jauno slimību, bet dažādos veidos. Mēs lūdzamies stiprin. Dod cerību, dod iekšēju pārliecību, kāpēc ir jācīnās. Un, kungs, visiem tiem, kas mēģina palīdzēt, dod spēku un izturību, dod gudrību. Un mums, kungs, dod iekšējo mieru, kas rodas tad, kad mūsu domas ir pievērstas ne tikai problēmām un grūtībām, bet arī tam labajam, tam skaistajam, tam patiesajam un īstajam, ko tu mūsu dzīvēs esi darījis un dari. Dod, kungs, ka mēs varam būt par dziedināšanu viens otram. Mēs nevaram izmainīt savas emocijas. Ja mēs redzam briesmus, mēs nobīstamies. Ja mēs redzam postu, mēs esam skumji. Bet varbūt tu vari mums iedot tos vārdus un to gudrību, ka mēs redzam lietas mazliet citādi, ka mēs sākam domāt par viņām mazliet citādi. Un tad mūsos atkal parādās cerība, mūsos parādās iespēja iet uz priekšu. Tev pieder visas lietas un tev gribam piederēt arī mēs. Mēs tev uzticam savas raizes. Māci mums tavas domas. Māci mums redzēt pasauli tā, lai arī mēs ieraugam tavu lielo nodomu, to gudrību, ar ko tu mūs katru esi veidojis, un arī ar to mīlestību, ar kuru tu katru no mums turpini redzēt un turpini mīlēt. Tev mēs gribam piederēt. Pieņem mūs. Mīļie, vēlreiz paldies, ka mēs varējām šajā vakarā būt kopā. Tiešām, lai jums katram izdodas šovakar atpūsties, saņemt spēkus jaunai dienai. Rīt, kā jau teicu, nelielas izmaiņas, bet vienalga, mēs tiksimies vienā vai otrā formātā. Un lai Dieva žēlstība ir ar jums, un lai jums izdodas domāt labas un gaišas domas citas starpā.
un piedzīvot, kā tas maina to, kā mēs jūtamies un attiecīgi, kā mēs reaģējam. Paldies jums visiem un lai jums viss labi izdodas. Tiksimies drīz!